Esam atbraukuši pa Pirmā pasaules karu. Šeit ir jā, nu mēs esam ikgadējā Daugavpils salidojumā. Mums ir tādas paražas jau diezgan ilgi. Kāds pats, vairāk kā 15 gadus. Katru gadu braukt pa Pirmā kara pozīcijām. Šogad gan esam izvēlējušies jaunu vietu. Bet pagaidām nekrīt ārā tas īstais nekrīt ārā, tas kā vajag. Kas te ir atrasts? Jā, bāze, protams, sākam atrada 2 žetonus, kamēr es vēl nebiju, tos es pēc tam piefilmēšu. Tad, Emīls arī kaut kur bija iegrūdies, tad šis kaut kādu glāzīti bija atradis. Un tad tagad, jā, Jānis atrada pikaļa apli. Bet, šitā vieta vismaz ir tāda kaut kāda potenciāla, te vajag ar dziļumnieku atnākt. To mēs gan jau izdarīsim, vai nu rīt, vai parīt, vai pēc gada. Bet, cerams, krīt. Tā pirmais atradums. Es pirms tādus nefilmēju, bet šis ir legāls. Te viss ir pēc likumdošanas granātās ir jābūt arbūza tādai strēmalai izāģētai. Un tad tu viņu var turēt. Tā es tā vācu. Pirmā kara granāta. Jau gatava, kā saka, ēšanai. Tā raku. Te ir uzrakstījumi izlīd, bet var jau būt, ka es šķēlu. Tas svaigs diezgan. Bet viņa šitā stāvē. Izstās jau, ka es. Labi, nav liels zaudējums. Atradīsim vēl 10 tādas veselas tur lejā. Nodevu bāzē. Rokdarbs. Lai ar rokdarbiem nodarbojas. Tur apakšā kāds lielais signāls. Tā parādījās kaut kas. Kas tas ir? O! Kas tur ir? Tas ir atnāc. Olis. Kas tur ir? Konservas. Pilnas. Pilna ar zelta krustiem. Un pasties, tas nav. Tas kā tik nav detonatora trauks, redz? Viņai ir aturiņu vaļā. Jā, ir. Nes detonatori, bet to lādiņu palikņi. Jā. Var vaļā. Jā. Jā. Varētu būt. Kaut kas tam līdzīgs ir. Vai filtrs? Nē, tas nav gāzes filtrs. Nē, power vēl vaļā. BMW filtrs. BMW. Ir. Jauns gāzes filtrs tas ir. Nelamājies. Šito jau pat jāsavāc, viņš nav sapūs izstās. Viņam vajadzētu vispār būt kā tikko no rūpnīcas. Tā. Ir atradums. Jā. Un vesela, diemžēl, bāze. Bāze nāksies tev abēdināt. Tā. Jāpasties, kas viņai te klāt nekas nenāk. Izstās, ka, redzi, tur kaut kāds filtrs nāk, tā kā... Bijis ir filtrs. Tā kā mētelim. Tu uzpīksnēsim vēl. Nē, tur kaut kas ir. Un šeit uz malu vēl ir. Te kaut kas bišķi mazāk ir. Bet, Emīls jau... Nepagaid. Bišķi kaut kas krāsains sit šeit. Labi, Emīls mūsu lāpsts operators šo tūlīt paņems priekšā. Tā vēl ir. Kaut kur te bija. Kaut te ir. Vēl zem zemes. Nē, tā ir kaut šķāmba. Tā, ka to parādīsim to podziņu.
BTK. Jā? Nav tāds redzēts. Vēl ir viens gāzmaskas tās filtra kastīte. Tūlīt. Re, kur ir? Bē, man liekas, tu tukšs. Nu, paprovē atvērt vaļā. Ir? Ļoti labi. Viņš nāk ārā, bišķiņ paga. Kā vakar no veikala. Šis vēl labākā stāvokli izstāsta. Kā jauns. Jo. Cik man no rūpnīcas. Kā saka, Joper ST. Šitas ir kā no rūpnīcas. Nu jā, parasti viņi sapūš tiek atrasti. Nu ko bāze teiks? Gribās kaut ko skaistāku. Nu tas gan. Tā ir vēl viena kroņpoga. Es būšu pārspējis viss kroņpogu ziņā. Un tur vēl ir. Un tur uz to pusi vēl ir. Un baigi tāds lielais nav, bet tur krāsainos sit cauri. Un te vēl krāsainos sit cauri. Varbūt ķitelīt atstāt uz kalnu maliņas. Ar viss prāts, cerams. Kur te ir? Kaut kur. Šeit bija. No tā parastā kroņpoga. Un te jau mušķis ķitels kaut kur. Atmests ir diezgan daudz. Nagla. Poga. Poga. Ar visu ķiteli. Ķiteli, jā. Kārtējā. Tad, ko jā viņam būtu? Es saku, viņām 32, man liekas, vajadzēja būt. Bāzē skaitīt, cik ir. Bet vajag būt 4 mazajām un 2 pagonu. Pagonu tas skaitās Bavārietis varētu būt. Cipars varētu būt un kaut kas vēl tur, vai oficiera lielās. Vēl man tu, ne? Kāds savos izjūtos teicis, kroņpogas jau rētums, brēt? Nu, tas pie Rīgas. Te jau acīm redzot Daugavpilī, te ir tā kā čaulītes viņas nāk ārā. Tā bāze tu bišķiņ papucēja. Nu, viņa vecumais ir daudz pucēju. Mēs jā, mēs tāds profesionāls. Ot, 9 AGD. Un par to jau neviens neteica neko. Bet filtram ir marķējums. Andris atrada krūzi. Jā, varēja sameni iekšā. Varēja būt sameni iekšā. Kas tur učki ir? Tas ir erzats. Štiks. Nikpels, jā. Tas nav interesē. Kuras papis? Tas ir. Jā, nu. No maksts. Nu, kaut kas jau sāk vākties. Labi ir. Korķu viļķis. Pirmā pasaules kara korķu viļķis. Harmoņikas ir. Paņem, krīt. Jā, tā vidus piešas. Nu jā, viss labais parasti uz tām uzlikām ar visu skrāpējam. Es teiktu, ka šis ir normāls. Varētu restaurēt, bet viņš varētu salūst arī. Tāds viss kā vajag. Vai vēl satrada? Vāc. Fļaška. Ar visu korķītis mēs. Korķīti, jā, dzels. Man vēl kaut kas. Jā, tubačka. Ar visu uzrakst. Nu, ritīni vaļā. Cerams, ka būs kaut kas saglabājies. Izstās jau, ka būs. Bet daudz pārāk tev neaplaimā ar uzrakstiem tā tūbiņu. Jā. Bišķīdi. Tas podziņš, ko var
bieži atrast. Paņem pie ugunskura. Tīri muzejam. Nu tā tad pirmais Pirmās pasaules kara štiknazis. Nu, signāls bija tāds, kā bija, bet ir jā. Bet nu, neteikšu, kā sliktā stāvoklī. Skaists. Nu, tā kaut kā. Nu, savā kolekcijā noderēs vietiņu viņam. Kas tas ir? Tā jau čaulīta. Nu jā. Bet nevar saprast. Tāds neredzēts arī. Tas nav ne bučers, ne tas taisnais. Nu, es godīgi sakot nezinu, kas tas ir. Un podziņi ir vietā. Šitāds man nav. Kaut kas tas tāds nestandarts, jā. Varbūt krievu, bet nezinu, negribētos ticēt. Nedaudz sabojāja. Tā ir karaliskā etvija. Jo. Tikai žēl, kas sačakarēja, viņš ir lāpst. Domāju, konzervi. Nu labi, paņemsim tāpatās. Alis kaut ko te ir izkašājis. Jā, tas no harmonikām. Jā. Juve. Un tā saucama uzlika. Kā ar acē valodā naklātka. No harmonikām. Pats interesantākais, principā. Lūdzu, jaunkundze. Atradu šitādu. Noteikti neviens nezin, kas tas ir. Nē, nu, gan jau kādi 3 cilvēki zina. Tas no mugursomas ir vāc. Tā ir detaļa no mugursomas. O tā. Emīlam te ir interesants atradums. Sūdi. KZ-140. Sūdi 15. Nē, nu, apsveic Emīlu ar sūdiem. Nu, šodienas turpinājums. Tātad, reku ir bedrīt, te bija kāds iesācis rakt. Un tad izlīd šitāds te. Nu, nekas tāds īpašs, bet, nu, ķipa kaut kāda kafijas kandiņa. Labi caurums, bet pats interesantākais ir rekur. Izskatās, ka tā ir vācis tomēr. Un, jā, nu, 2. pasaules karš, nu, bet nevar zināt, kas tajā musurkā vēl ir. Ja jau šitāds izlēns skaistums, es domāju, ka vēl kaut kas ir. Tā tad nekas īpašs, bet, nu, šķīvs jau kādreiz bijis skaists. Ar šitādu te zīmējumu viņu virsū. Nu jā, un musurki jau iet uz Odzgali, nekas jau vairāk nelēn ārā. Ainārs ir kārtīgs recējs. Viņš papīkstina un meitenēm liek rakt. Pareizi dar, nu. Es arī tā varētu. Vienāks nagos leitiņā, trādrīt rīdirā, bet ne tur bija krējumiņš, trādrīt rīdirā, ne tur medutiņš, trādrīdirā. Nesapratu it nekā, trādrīt rīdirā, lala, kas te tumsā notikās, trādrīt rīdirā. Tā, nu kā vērīgi skatītāji var noprast, tajā reizē sanāca vairāk nerakt nekā rakt. Nu, mēs tur bijām 3 dienas. Nu jā, pa lielam tas štiks bija vislabākais. To Emils beigās parādīs. Tā tad tās Pirmās pasaules kara kafijas kandiņa. Nu, no sākuma domāju, ka tā ir kaut kas cits. Jā, nu beigās kolēģi izstāstīja, ka tā ir tā īstā. Varbūt vācieši jau ir taisījuši, remontējuši kādreiz. Jā, viņi tika izmest laikam daļa tā, kad pārvārījuši ūdeni vai kas tam līdzīgs. Nu, jo iekšā arī briesmīgs stāvoklis. Bet, nu, priekš plauktiņa ir laba lieta šitā. Un tad pats labākais ir bija šitais te. Nazis tā tad, nu, tas ir tas kopējais.
budžets izskatās jau maziņš viņš, nu, video, protams. Bet tad, kad pievieno mērlenti, tad izskatās diezgan paliels vispārīgi. To pamērīsim, parādīšu, cik plus minus viņš varētu būt garš. Tātad. Tak. Nu, plus minus esmu nolicis, un tātad rekur ir 63,5 plus minus. Tā, nu ieskatām, tas ir parastais kādains 8,2 karš tiks. Un cik viņam bija? 63. Nu, ot, līdz Viņčika pudelē. Tas sanāk ir, viņš ir gandrīz 2 reizes garāks ir nekā šitas kādains 8. Tā kā, nu, gan jau, ka lielākā daļa racē ir izrakuši šādu, un tad var noprast aptuveni, cik viņš garš ir, jo, nu, tajā vidi kā īsti nevar saprast. Liekas, viņš nepārāk garš. No sākuma jau tā, kad es viņu izraku, nu, domāju, ka tas ir parasts nazis, kā jau vācu nazis. Pēc šitā es atpazinu, ka tas ir vācu. Un beigās, kad satiku pārējos kolēģis apskatījās un sāka stāstīt, nu, kas tāds varētu būt, jo viņš pirmo reizi tādu redzējis. Un beigās vienam aizsūtīja speciālistam. Beigās mēs sapratām, ka tas ir vācu artilērists nazis, nu, no Pirmā pasaules kara. Viņam iznāk asmenis šinī pusē un asmenis šinī pusē, tā kā 2 asmeņi. Viņš, protams, dosies uz restaurāciju, un tad jau viņš izskatīsies daudz labāks. Bet, nu jā, nu šis ir tas, ko es atvedu mājās palielam, tikai 1. dienā pārāk. Nu, 2. dienā nedaudz. Tā, nu šis ir Alises, jā. Alises šoreiz ar daudz neraka par brīnumu, parasti viņa daudz roka, bet šoreiz viņa neraka. Jā, tas ir ļoti īpaši bīstams detonators, jā. Kā mēs to saucam, bet tas nav konzerbuņus. Tad viņā var attīt vaļā. Nu labi, tas ir, nu, tas ir musars. Nu tā lielas, nezinu. Tā, nu tad, kas te ir? Atslēdziņa. Jā. Šis no pikelhaubs ir. Maliņa. Nu tā, parādās šitāds. Tad stelcmietiņš. Augš no telcmietiņa. Tomēr klusām jāsaka, kas tas ir. Tā, un šitās tās harmonikas, jā. Nu, uzliku uz harmonikām Hochners. Kas te notiek? Ot tā, nu jā, žēl, ka nav pilns. Šitos tā arī mēs nesapratam, kas tas ir. No kādiem muši, nezinu, bikšteriem par mazu. Nu, nezinu, jā, kaut kas bijis, jā, bet es redzēju, ka šitas ir. Žēl, ka viņš tādā stāvoklī viņu varētu uzpacēt un taisīt Viņčiku vaļā ar šito. Tas tā kā Mickey Mouse. Čiki. Un šitas vērtis ir laikam zirgiem, ko tas neatceros tos pakavus skrūvēt vai kā. Kaut kas ar zirgu pakaviem saistīts. Alis zināja, kas cik viņi man nepateica, jo viņi, nezinu, viņi domāja, ka es zinu laikam. Bet es neatceros, jo man ir ļoti īsa atmiņa. Tā, ķersimies pie traknā gala. Šoreiz manā pusē viņš ir. Tā, nu šitas kugelis, jā. Nu, kā redzams, viņš ir pilnīgi legāls. Tur nekā nav vairāk. Šādu pat es paņēmu mājās, jo parasti es neņemu neko mājās tādu. Tad, nu jā, filtrs. Te bija tie marķējumi, bet mēs pēc tam pastījāmies, te bija vēl viena marķējuma. Te ir, tā lai parāda, kaut kāds 7, 16. Tā, kur te redzās, neredzās nekādīgi. Vot, kaut kāds SS. Nu, tas nebūs tas SS. Iespējams, tas ir ražošanas datums. Kaut kāds 7. mēnesis. Kaut kāds datums ir. Bet, nu jā, viss, protams, krāsā. Nu, bāze bišķiņ pārcentās tur to tīrīšanu. Varēja bišķiņ mazāk notīrīt. Bet, nu labi, pofīgi. Tā paties kastēgaņa. Nē, nu varbūt šits iet pats kapītī. Šī tik labs man nav. No pirmā kara. Tajā, kas tā poga no sīksnes. Ar to RTK. Jā, tā RTK. Te nekā nav. Nu jā, te vesela kolekcija pogām. Tik te 4, 8, 12,
16 pogas. Un, starp citu, viņām dažām arī marķējumi aizmugurē. Ko te var redzēt? BB brokastis. BB brokastis ražoja šīs pogas. Nē, bet viņas viss vienāds. Tas ķiteļ jau nāca vēl kaut kādas savādākas. Un, principā, ar šitie nāca kaut kādi, laikam, 3 vai 4. Un, mums bija tāds mēs pieļāvām. Var jau būt, ka tur pārējais pogas ir izrakts agrāk, jo mēs jau tur nebijām pirmie. Bet otrs variants ir, ka varbūt kaut kāds ievainotais bija, kam sagriezt to ķiteli. Pusi atstāja. Un šito man Emils atstāja. Emils vēl bija atstājis etvijas pāris un glāzīti. Bet, diemžēl, es nevaru atrast, jo es vēl īstenās mantas izkrāmējis ārā. Tagad ir piekdienas vakars, ka es šito filmēju. Un nav vēl sanācis izkrāmēt mantas no garā brīvdienu braucienā. Tā kā tā, tas arī viss šoreiz. Un bāzam vēl bija šitāds žetoni, ko viņš pašā sākumā atrada. Tas jau nebija atbraucis, viņš tur pie pašas iebrauktos atrada. Aptuveni tur, kur Ainārs ar meitenēm kopā izklaidējās. Tas ir, jā. Jā, tas ir kaut kāds. Es pat nezinu, es godīgi sakot netulkoju, es gribēju iztulkot laivā. Tā, kā to žetons iztulkot, jo tagad ir vieglāka veida nekā Google. Mēs atram tādu lietu kā ChatGPT, kas te parādīšu, viņš te augšā ir, es te nerādīšu savus rīkjoslas. Tas re, ko viņi iemetu, es uzrakstīju angliski, bet, var rakstīt arī latviski. Translate this VV1 dog tag. Tā. Ko viņš mums tā atbildēs? Tā. Feld lauka artilērijas vienība. Leicht munitions kolona. Kas tas? Tas leicht. Es pat nezinu, kas tas nozīmē. Leichte. Labi, paprasīsim latviski. Kā būs? Tā. Leicht, lihta. Vieglā munīcijas kolonna. Lauka artilērijas pulks, vieglā munīcijas kolonna. Tā, bet tie žetoni, šitie ir vecā prototipi, tie kaut kādi 800, tie tur kaut kādas, nezinu, kaut kāda tur 800 vidus vai beigas. Tas vēl pirms Pirmā pasaules kara bija šitāds prototips. Tā kā tā, labi, te jau tiekās citreiz. Un gan jau citreiz būs labāk. Davai, čau! Mums kā piedarbināt ar filmu apšķirtu. Tā braucam līdz kapam. Labi, braucam, esam iztapus. Esam klāt, taks!